Šī gada sākumā gandrīz pilnībā pabeigta Nacionālās enciklopēdijas elektroniskā vide, vai citiem vārdiem modelis, kā izskatīsies un darbosies Nacionālās enciklopēdijas internetu vietne. Jo Nacionālā enciklopēdija jau sēž it kā uz diviem krēsliem. Viens ir drukāts, otrs elektroniskā versija, kas ir pamatu pamats, atgādina Nacionālās enciklopēdijas redakcijas vadītājs Valters Čerbinskis. Tehnoloģiski mēs esam veikuši ļoti lielu darbu sadarbībā ar uzņēmumu Tilde. Mums ir sagatavota un jau labu laiku funkcionē rediģēšanas vide. Un šī ir tā vide, kur redzēs publika, kur redzēs lasītāji. Un šī vide ir izveidot tik tālu, ka būtībā šobrīd, sākot ar šī gada sākumu, uzņēmums Tilde jau tehnoloģiski strādā, lai šī vide varētu funkcionēt un lai mēs vasarā varētu sākt testēt. Un tās svarīgākās lietas šajā pirmajā lapā ir, protams, pirmā lieta, mēs paskatāmies, ir logo. Pagājušā gada rudenī tika izstrādāts logo, un es parādīšu... Pastāst, ko tas nozīmē. Jā, es varbūt parādīšu tālāk, lielāku šo logo, lai var redzēt, bet būtībā šeit ir šīs trīs svītras nāk no burta E, pastieptas burts E, kuram paņemta šī viena mala nost, un pa vidu mēs redzam tādu ķeksīti, un ķeksītis ir savā ziņā simbols enciklopēdijai. Ar ķeksīšu palīdzību mēs ievelkam zīmi kādā kvadrātiņā, kur kaut ko apstiprinām. Un tādā veidā tas simboliski varētu iet kopā ar šo enciklopēdijas ideju. Tā ir informācija, kuru mēs varam izmantot, kurai mēs varam uzticēties. Otrajā pusē šeit būs sadaļa, uzklikšinot uz par enciklopēdiju, mēs nonāksim gan stāstā par to, kas ir enciklopēdija, kāda ir tās mērķi, kā tā tiek veidota un kādi cilvēki veido šo enciklopēdiju, jo veido ļoti daudz. Šobrīd mums tiešā veidā ir iesaistīta apmēram 100 cilvēki. Nu, lūk, un tad, braucot uz leju, mēs redzam šo teikumu, kas noteikti mainīsies, būs nedaudz savādāks. Un tad tālāk ir pati svarīgākā daļa enciklopēdijā, un tā ir meklēšana. Jo kāpēc mēs ejam enciklopēdijā nevis tik daudz, lai apskatītu kādas sejas pazīstamas vai nepazīstamas, kas ir strādājuši pie šī pasākuma, bet sameklētu sev interesējošo informāciju. Un tā tad liels, pietiekami liels meklēšanas mehānisms.